Jēkabpils vēstures muzejs regulāri organizē radošās darbnīcas, kurās gan bērni, gan pieaugušie var iemācīties paši savām rokām izgatavot dažādas noderīgas un skaistas lietas. Šajā nodarbībā apmeklētāji apguva papīra gatavošanas prasmes. Pirms aptuveni 1900 gadiem papīrs tika gatavots no masas, kuras sastāvā bija zīdkoka lūku šķiedras, vecas drēbes, kaņepes un ūdens. Bet Krustpils radošajā darbnīcā tika izmantotas vecas avīzes un drukātas reklāmas lapas. Mūsu laikos ir ļoti daudz reklāmu, un tās ir arī ar prātu jāizmanto, lai neietu zudībā, tad mēs arī no tā uz tās bāzes arī veidojam jaunu papīru, parādot bērniem, ka var arī reklāmas un nevajadzīgas avīzes, var izmantot otru reizi unikālam papīram. Vispirms veco papīru saplēš mazos gabaliņos, tad izmercē ūdenī un tad samaļ putrākolē speciālā sietā. Tad pārklāj pāri kokvilnas audumu un ar sūkli stingri nosusina. Pēc tam izveidoto papīra lapu uzmanīgi noņem un ļauj izžūt. Radošo darbnīcu dalībnieki savas papīra lapas varēja izgreznot, pievienojot dažādu sauso ziedu lapiņas. Bet pēc tam, kad papīrs jau bija gatavs, to iesmaržināt. Kad viss izstāsta, viss ir viegli. Man ļoti bieži smaržīgs, laikam pārāk daudz iesmaržināju papīru. Ļoti patika un bija ļoti interesanti un viegli, jā, tagad zinām, ka gatavot papīru. Darbnīcas dalībnieki varēja aplūkot citās nodarbībās tapušo papīru, kas jau izžuvis un gatavs lietošanai, kā arī izmēģināt, kā ir zīmēt uz šāda dabai draudzīgā veidā izgatavota papīra. Jāpiebilst, ka papīra izgatavošanas māksla Eiropā izplatījās 13. Gadsimta sākumā, bet Krustpilītā ienāca 19. Gadsimtā, kad barons von Korfs Līvānos uzcēla celulozes fabriku. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.